Zenta ērgle, sestā nodaļa, dzimšanas diena kvadrātā. Kādu rītu Marga klasē iedrāzās pagalam satraukta. Ja mani šodien izceļ, tad vāks. Viņa draudzenī blakus nosēdusies pavēstīja. Vakar māmiņai pēkšņi kļuva slikti, izsaucām ātro palīdzību, un viņu aizved uz slimnīcu. Mēs ar tēti visu nakti neesam gulējuši. Mums tik ļoti gribas mammai sagādāt kādu pārsteigumu, un zini, ko mēs nolēmām? Rita sapurināja gaišās sprogas. Izremontē dzīvokli. Tētis saka, tagad mums sākšoties jauna dzīve četratā, un tādēļ viss vecais un neglītais aizvācams. Šodien tētis izprasīja brīvdienu un meklē meistarus. Kaut kas traks, Marga otrā dienā šķendējās. Remonta kantoris sola strādniekus tikai pēc mēneša. Tētis saka, viņš lūdzis gandrīz vai ceļos mezdamies, piesolīs pat lielāku atlīdzību, bet šie ne un ne. Tētis sadabūjis grāmatu, dzīvokļa remonts, un vakarā mēs abi to pamatīgi izstudējām. Un šodien ķersimies paši pie darba, varbūt arī to atnāktu palīgā. Protams, bet man prātā iešāvās kāda vērtīgāka ideja, taču to es tev neteikšu. Drīz vien pa klasi ceļoja šāds paziņojums. Stingri slepeni, sargāt no Margas. Sestdien pēcpusdienā un svētdien pie Margas notiks sabiedriskā talka, dzīvokļa remonts, pieteikšanās brīvprātīga. Vajag ap 10 cilvēku, vēlams ar pieredzi remontdarbos, līdziņiem darba tērpus, pindzeles, lupatas un citu. Pieteikties pie Ritas, nenokavējiet! Paziņojuma teksts tika attiecīgi papildināts un komentēts. Vai dejas arī būs? Ja ne, tad es nēju. Šinī dīķī bebri nedzīvo, ko nozīmē burti, UC. Dažādus stimulators, piemēram skābulīti. Man labāk garšo piens. Labu apetīti. Klases gods prasa, lai palīdzam biedrenei nelaimē. To noteikti bija rakstījusi Zaiga. Reinis Kadiķis paziņojumu pārķēra pie Daumanta. Operatīvi, skolotājs pasmējās. Vai mani arī ņemsit savā pulkā? Kāda runa, skolotāji, ar lielāko prieku? Tu būsi? Sanita pajautāja Baibai. Ja mamma atļaus noteikti. Es arī labprāt, bet mani senči kā par nelaimi brauc uz šauļu uteni. Tur varot dabūt čikus siltos zābaciņus, un bez piemērīšanas, tu pati zini, apavus nopirkt nevar. Tēt, vai es nevaru uz sestdienu un svētdienu aizņemties tavu krāsotāju otu un smidzinātāju? Klaus vakarā apjautājās. Ko tad tu uz savu roku gribi piepelnīties? Klaus izstāstīja tēvam par gaidāmo talku. Sestdien man nesanāk, bet svētdien es labprāt ietu jums palīgā, meistars pieteicās. Protams, ja mani pieņemsiet. Tu esi pārākais no visiem tēviem, Klaus pat piesarka no prieka. Nu, meistars nokrikstējās. Varbūt man ir kāds aprēķins. Ja nu man izdodas kādu savervēt savā brigādē, par mācekli, amats pats zini, laimes pamats. Kļaviņi bija draudzīgas, jautras dabas ģimene. Ne tikai Klaus, bet visi kļaviņi. Sākot ar mākslas akadēmijas pirmā kursa studentu Justu un beidzot ar vecmāmiņu. Mīlēja jokus, tēvu krāsotāju meistaru, viņa līksmās, un saticīgās dabas dēļ dievināja visa brigāde. Pirms dažiem gadiem Klaus, raknādamies pa veciem papīriem un grāmatām, bija uzgājis rūpīgi iesaiņotu mapi ar cirka afišām un fotouzņēmumiem. Drosmīgie gaisa akrobāti – Mary and John Jerk. No fotografijām raudzījās divas jaunas sejas, apbrīnojumi līdzīgas viņa vecākiem. Ko tas nozīmēja? Ja tu negribi apbēdināt savu tēvu un māti, tad nekad nejautā viņiem par cirku. Vecmāmiņa par to tematu neielaidās garākās pārunās. Nekādu labumu tas viņiem nav devis, tikai ļaunumu. Tēvs visu mūžu staigā ar stīvu plecu, māte ar klibu kāju. Ģimenes draugs vecais žonglieris un klāns Roberts klāvam pastāstīja, ka skatītāji kādreiz elpu aizturējuši, sekojuši viņa vecāku pārdrošajiem lēcieniem, augstu cirka kupolā. Tad notikusi nelaime.
Ārsti ilgi cīnījušies par abu dzīvībām. Tēvs pēc atvesiļošanās apguvis krāsotāja arodu. Māte strādājusi tajā pašā celtniecības pārvaldē par grāmatvedi. Kopš tā laika Klaus sapņoja par cirku, bet tas bija viņa personīgais noslēpums, kuru zināja vienīgi žongliris Roberts un daži tuvākie draugi. Pavasaras brīvlaikiem Zens strādāja tēva brigādē un prata itin veikli rīkoties ar smidzināmo aparātu, sajaukt krāsas un piešpaktelēt nelīdzenumus un plaisas. Margana Rita, terpušās vecos džinsos, stiepus kaimiņu dzīvokli krēslus. Kad pie durvīm pieklauvēja, notraipītā kombinzonā terpusies persona. Uz acīm viņam bija milzīgas motociklista aizsargbrilles, vienā rokā spainis, otrā vieglas kāpnītes. Namu pārvaldē man teica, ka te notikšot remonts un vajagot pieredzes bagāta maldermeistera. Un tā nu es esmu klāt. Jā, bet Margas astomījās, viņa neko nenojauta. Lūdzu, nāc tik iekšā, Rita aicināja, mums ļoti vajadzīgs labs meistars. Griesti netīri, meistars apstaigā istabas, arī tāpēc es nav pirmā svaiguma. Ja labi papūlas, divās dienās to darbiņu var veikt. Vai tāpēc es saimnieci jau nopirkusi? Jā, lūdzu apskatiet, mēs rūpīgi nomērījām, cerams, ka pietiks. Un galdnieku līmi? Te tā ir. Un rudzu miltus klīsterim? Tos tev šovakar atnesīs. Ko tu spurds? Marga dusmīgi paskatījās uz draudzeni. Vai tu patiešām nepazīsti? Tas taču mūsu klāvs. Rita skaļi smējās. Pamatīgi nomaskājies, vai ne? Darbam atbilstošā forma stērpā, Klaus apmierināts grozījās pa istabu. Modelis, krāsu pots un pindzele. Var pasūtīt pirmšķirīgajā modes ateljē šui pats. Vēl 11 reizes piezvanīja pie durvīm, un Marga piedzīvoja 11 pārsteigumu. Par darba vadītāju vienbalsīgi ievēlēja Klāvu. Nu tad tā, Klāvs uz kāpnītēm pakāpies izrīkoja brigādi. Vispirms jāatbrīvo telpas. Visus sīkos priekšmetus, galdus, krēslus, televizorus, stāvlampu ienesa pie kaimiņiem. Grūtā gāja ar plato trīsdurvju skapi, tas turējās pretīgā zemē ieaudzis. Vajag izkustināt un palikt zem kājām zaļus kartupeļus, Daumans pamācīja. Mēs vienmēr mājās tā darām. Kad pārradās Margas tēvs, simfoniskā orķestra violnieks, darbs jau kūsāt kūsāja. Puiši bīdīja mēbeles uz istabas vidu, meitenes tās rūpīgi nosedza ar papīriem un vecām drēbēm, parketa grīdu, nokaisīja ar biezu zāģu skaidu kārtu. Klaus uz kāpnītēm pakāpies, mazgāja griestus. Meitenes spiegdamas vairījās no netīrajām šļakatām. Pa nakti griesti apžūs. Rīt no rīta mēs ar tēti atnāksim tā agrāk un nopūtīsim baltus. Klaus darbu pabeidzis apsolīja. Es nemaz nezināju, ka manai meitai ir tik lieliski klases biedri. Margas tēvs priecājās. Mēs paši arī to nezinājām, astoties mējās. Nākamajā rītā Marga ar tēvu, sakrāvuši uz grīdas krīta pakas un galvnieku līmes plāksnītes, pētīja grāmatu dzīvokļa remonts. Receptē paredzēto līmes daudzumu šķīdina vienā litrā ūdens, Marga lasīja. Vai nebūs par maz, tēvs prātoja, labāk uzlikšu divus litrus, redz cik te daudz līmes. Par laimi, īstajā brīdī ieradās Klaus ar savu tēvu. Vijolnieka šaurā plauksta pavisam pazuda krāsotāja platajā ķetnā. Šajā orķestrī atļaujiet mums ar Klāvu spēlēt pirmās vijoles. Kļaviņa smiekli dārdināja tukšās istabas. Drīz vien līme bija uzvārīta, krāsa iejaukta un sākās pats atbildīgākais darbs – griestu balsināšana. Atļauj man tēt, Klaus palūdza. Nu, skaties, meister, neapkauno firmu! Klaus iedarbināja smidzinātāju, smalka strūkla vienmērīgi noklāja traipainos griestus. Cik tev veikli padodas? Klases biedri, kuru pa to laiku arī bija ieradušies, brīnījās. Iestrādājies, pagājušajā vasarā mūsu brigādē bija lielais palīgs. Klāva tēvs palepojās. Dod mums arī papūs dzēni lūdzās. Nekas nesināks, Klaus atgaiņājās. Salaidīsiet dēlī, bet viss negods tiks mums. Istabu stūrus un tumšākās vietas nobalsināja pats krāsotāju meistars. Darbs ritēja pilnā sparā.
kad visiem par lielu izbrīnu ieradās Zaiga. Mugurā viņai bija elastīgs, koši sarkans bikšu kostīms. Kā rietoša saule virs jūras, Pēteris skandēja. Uzcirtusies kā modes skatē, Klaus kopš pērnā gada Zaigu ciest nevarēja. Redzēsim, kāda šī izskatīsies pievakarē. Būdama klases vecākā, Zaiga uzskatīja par savu pienākumu piedalīties visos kolektīvajos pasākumos. Arī šo pasākumu viņa gatavojās gari un plaši aprakstīt klases dienas grāmatā ar virsrakstu. Tā rīkojas īsti padomju skolēni. Iestāstīju vecākiem, ka visai klasei obligāti jāiet uz operu Svētā Maurīcija brīnumdarbi. Zaiga paziņoja, lepodamās ar savu varoņdarbu. Slikti darīja, Klaus nerimās. Kādēļ? Pirmkārt, jau tādēļ, ka labi bērni nemāna savus vecākus, un otrkārt, tādēļ, ka no meliem nosirmo. Tu dēliņi esi atpalicis no dzīves. Sirmas meitenes pašlaik ir modē. Vai, cik te pie jums ir šaušalīgi netīrs, Zaiga čaloja, es gan nekā jēdzīga neprotu, bet jūs mani pamāciet, jā? Ko tad tu nāci? Būtu tupējusi mājās un zubrījusies. Saķersi trīnieku, mēs vēl būsim vainīgi, Klaus purpināja, nevērīgi vicinādams ar balto, krāsas pilno sareni tā, ka šļakata šķīda uz visām pusēm. Pasaki, lūdzu, Marga, lai viņš aizveras, Zaiga gandrīz vai raudāja. Ejam virtuvē, Marga vedināja. Tur ir tīrāks. Kartupeļus nomizot, cerams, tu pratīsi. Tā nevisai, Zaiga atzinās. Marga iedeva Zaigai mātes priekšautu, salūkoja aso virtuves dūcīti un piesēdināja pie darba. Istabā valdīja smiekli un jautrība. Zaiga viena pati, apskaitusies biezām mizām, apgraizīja kartupeļus un rīja aizvainojumā asaras. Viņa nožēloja, ka vispār atnākusi, bet tagad projām iet bija nērti. Tā sieva, kas vēlas, lai nedusmo vīrs, tā gādāka istabas, kuls allaš tīrs. Klaus iedziedājās, kad griesti bija nokrāsoti. Meitenes novāca no mēbelēm apsegus, saslaucīja ar krītu piemirkušās zāģu skaidas. Klau, vai par krāsotāju grūti iemācīties, Juris interesējās. Ko tad tu gribi mainīt profesiju? Neizlocies atbildi pēc būtības. Kāds laiciņš paiet, sākumā liek pie palīgstrādniekiem, visādu veco krāsu mazgāšanas, tur gan jaukuma maz, bet vēlāk tā tiek pie krāsošanas. Ir pat interesanti. Mūsu brigādē vairumā jaunieši. Mēs paši izdomājam katram dzīvoklim savus iemītniekus. Teiksim, tajā divistabu dzīvoklī apmetīsies jauns pāris – priecīgi, laimīgi, viņiem guļamistabu nokrāsojam rožainu, dzīvojamo gaiši zaļos toņos. Vienistabas dzīvoklī dzīvos zinātnieks, briesmīgi nopietns, līdz ausīm iegrimis grāmatās. Tādam arī sienas krāsojam, solīdi pelēkā vai brūnā krāsā. Un cik tu nopelnīji, Juris jautāja tālāk, 100 pa mēnesi, dažreiz arī vairāk. Kas ir veči, saraujam nākam vesar. Darbs kaulus nelauš, kā saka mans sensis, un naudiņa nevienam nav par nāvi, ģirds leja sajūsminājās. Līdz vasarai vēl tālu, padomājiet, bet ja kāds cieši nolēmis, lai piesakās pie manis, Klaus teica, es parunāšu ar savējiem. Klāva tēvs nopētīja vecās tapetes. Tās līmējas krietnes meisters viņš slavēja, jaunās varēs likt tieši virsū. Savārīja divus spāņus klīstera un darbs ritēja uz diviem gaņģiem. Meitenes rūpīgi apzieda tapetes ar klīsteri, zēni pa diviem lika pie sienas, bet pats kļaviņš un margas tēvs ar birstēm stingri piespieda loksnes, rūpīgi izlīdzinot visus gaisa pūslīšus un krociņas. Labu veiksmi, durvī stāvēja skolotājs Rēnis Kadiķis ar lielu somu rokās. Ai, skolotāji, jūs bezmaz nokavējāt! Astoties smējās, paraugieties, darbs gandrīz jau galā, bet uz pašu galveno, uz mielastu taču ierados laikā. Nezinu kā citiem, bet man gan velnišķīgi griba sēst, Marga atzinās. Man arī, pusdienas pārtraukums, Margas tēvs paziņoja. Vienu mirklīti, cik nu vairs te darba, tīrais nieks palicis, meistars Kļaviņš protestēja, meitenes lai gādā par ēšanu, Mēs vīrieši pabeigsim līmēt tapetes.
Marka un Rita brīvprātīgi pieteicās vārīt kartupeļus un tēju. Dace un Anna apņēmās krāsnī izcept desiņas. Zaiga pašreiz cīnījās ar pēdējiem kartupeļiem. Lielais katls bija pilns ar kaudzi. Vai, cik tu čakla! Visi izsalkuši kā vilki. Mēs ar Marku tagad te pasaimniekosim, bet tu ej palīgā baibei, izmazgāt grīdes. Rita izrīkoja. Bikses uzloci augstāk, lai nenotraipās. Man visu laiku jādomā par māmiņu. Marga atzinās, ka dabas ar Ritu palika virtuvē vienas. Kā viņai klājas, tētis arī uz telefonu pusi vien raugās. Mums slimnīcā pazīstama dakterīte, apsolīja nekavējoties piezvanīt, tiklīdz būs kāds jaunums. Drīz pēdējā tapetes loksne bija pielīmēta, krāsnī uz iesmiem kārdinoši smaržoja desiņas. Baiba un Zaiga mazgāja grīdes, baibai darbs veiktin veicās, Zaiga ar pirkstu galiem turēja slapjo grīdes lupatu un nezināja, kā ar to rīkoties. Vai tu mājās mātei nekad nepalīdzi? Baiba brīnījās. Kāpēc? Tur jau ir mamma un tante. Un ko tu pati dari? Kā ko daru? Zaiga sacēla uzacis līdz puspierei. Mācos, protams, un lasu, spēlēju klavieres. Laimīgā, man visa māja jāpiekopj un bieži vien vēl pusdienas jāizvāra. Pa kuru laiku tad tu mācies? Zaiga brīnījās. Vakaros vēlu, baiba paraustie plecus. Tev šķiet, ka es esmu laimīga? Reizē man liekas, es sajukšu prātā. Tēvs izplānojas no manis un brāļa izaucināt supermeņus. Katru vakaru mums ar brāli jāatbild sagatavotās stundas kā pirmklasniekiem. Par ikvienu četrinieku vai trīnieku mums stundām ilgi lasa morāli. Mamma un tante kontrolē visas manas telefona sarunas, visas grāmatas, ko es lasu. Klase mani apsaukā par zubrītāju, bet ko es lai daru? Toreiz, kad nobastojām un dabujām divniekus angļu valodā, mammu gandrīz trieka ķēra. Desas izcepušās, Dace paziņoja. Bet kur mēs ēdīsim? Ne te galdu, ne krēslu, Zaiga raustie plecus. Iztēlosimies, ka esam Austrumos vai Japānā. Tur visa sadzīve notiek tupus vai rāpus uz grīdas, baiba ierosināja. Drīz vien uz baltā galdauta kūpēja bļoda ar miltainiem kartupeļiem un šķīvis ar kraukšķošām desiņām. Talcinieki kājās sakrustojuši satupās uz tīrās izmazgātās grīdas. Skolotājs Kadiķis atvēra savu milzīgo somu un gaveļu sveikts izskrāva veselu smalkmaizīšu kalnu. Iztīrīju kafejnīcu zelta rudens tukšu. Es prasu 60 maizītes, pārdevēja dod man 6. Domā, ka pārklausījusies. Rinda aiz mani sāk uztraukties. Apsaukā mani par spekulantu. Skaļš telefona zvans pieklusināja jautro čalu. Dēls, man ir dēls. No prieka apstulbis Margas tēvs paķēra vijoli un pacēla lociņu. Klusa, maiga melodija. Tā varētu skanēt mīlestība. Kas viņam lēcies? Izsavienojums galvā no prieka. Daumans skaļi brīnījās. Cst! Allegro viņu apsauca. Kalsnais garais vijolnieks terpies ar krītu notraipītā pidžamā, spēlēja. Astotie pārstājuši ēst, sēdēja kā sastinguši. Pēdējās skaņas izgaisa, pa logu ieplūda ielas trokšņi, skaļi taurēdama aizdrāzās ugundzēsēju mašīna. Kas tas bija? Ko jūs spēlējāt? Juris vēl viegli trīsēja no pārdzīvojuma. Nezinu, vijolnieks paraustie plecus, domāja par savu dzīvi, par mīlestību, par sievu un Margu un to mazo dzīvību, kas tikko ieradusies pasaulē. Jums tūlīt jāpieraksta notis, tas ir kaut kas vienreizējs, Allegro neatlaidās. Nezinu, vai to vairs varēšu, esmu tikai vijolnieks. Atļaujiet, es aizskriešu uz slimnīcu, tūlīt būšu atpakaļ, jūs palīgsmojiet bez manis. Cik bēdīgi tie vecāki, kas dēlu saudzina, baiba uzsāka. Pārējie kurī atkārtoja, rokās saķērušies un šūpojoties pa improvizēto galdu. Jau māte mazu šūpulī man sauc par mūziķi. Pa kuru laiku baiba, kas pat kurī nedziedāja, tikusi pie tik skaistas balss, astotie brīnījās. Nopirku šauļūtenī, tāpat kā Sanita importa zābaciņus, vai tad jūs nezināt, ka tur visu pērk un pārdot, bet nu man jāiet.
Vai tev kāda skrūve vaļā vai? Tagad, kad sāksies īstā jautrība, Margar varu novilka klases biedrini atpakaļ uz grīdas. Rītu skolā nav jāiet. Konstitūcijas diena. Lūdzu, skolotāji, kāda ir jūsu mīļākā dziesma? Reinis Katiķis apjucis pakasie pakausi. Stingrais skolotājs atgādināja omulīgu vectētiņu. Mums ir tik daudz jauku tautas dziesmu, ka nevaru vien izvēlēties. Varbūt Jūriņ prasa smalku tīklu. Godājamie klausītāji, sākas pašdarbības koncerts par godu jaundzimušajam pilsonim, kura vārds vēl nav zināms. Klaus, pastāvīgais skolas konferencijē, eleganti paklanījās. Jānis atnesa no virtuves koka karoti un mazgājamo bļodu. Kādreiz jaunībā, ja jūs vēl atceraties tos laikus, es biju pionieru bundzinieks, viņš atgādināja. Marga, kur tava ģitāra? Nevajag ritiņ, vajag gan. Rita iegāja guļamistabā un atnesa ģitāru. Un tu proti spēlēt, Juris brīnījās? Es ne, Marga. Vienreizējā, ko tad tu klusē, bet tad jau veči, tas ir kolosāli. Mūsu pašu klasē varam noorganizēt nelielu bīgbīta ansambli. Solists ir, bundzinieks arī ir, pianists un ģitārists, ko vēl vairāk vajaga? Žēl tikai, ka tā ģitāra nav elektriskā. Sīkums, mēs pārtaisīsim ātri vien, Jānis apsolīja. Samēģināsim tūlīt, ja? Netrako Allegro. Kāpēc gan ne? Un drīz vien atskanēja audzinātāja iemīļotā dziesma. Tiesa, mazliet neparastā ritmā un ar neparastu pavadījumu. Neskan nemaz tik slikti, krāsotāju meistars un skolotājs neskopojās ar atzinību. Protams, konkursā kurš labāks, vēl par agru piedalīties, bet kad saspēlēsieties, kas zina? Margas tēvs atnesa pilnu tīkliņu ar saldējumiem, viņu saņēma ar gavilēm. Aiznesu rozes viņš pavēstīja, viss kārtībā, 5060 grāmu. Īsts milzenis, klāva tēvs priecājās, būs atsities tēvā. Ārā jau bija dziļa tumsa, kad pie darba ķērās muzikanti. Meitenes palika ar vaļējām mutēm, kad Arnis līdzis uzlūdza Margu un sāka nevainojami šeikot. Viņš manīja meitiņu izbrīnu, un viņam krūtīs kaut kas kņudēja no prieka. Neies jau stāstīt, ka pērnvasar deju skolotājs divas dienas lēja sviedrus, lai iemācītu viņam šos dejas soļus, tikai tādēļ, ka to prasīja filmas scenārijs. Beidzot sadūšojās arī pārējie zēni. Taisni brīnums – pa kuru laiku jūs zēni samācījāties, Anna brīnījās, pērngad zāles sienas viens tutējāt. Dzīve, meitenīt, nestāv uz vietas, bet virzās pa spirāli uz augšu. To saucot par dialektiku. Lūdzu, Arnis galanti paklanījās Annai. Šī diena ieies 8. B vēsturē kā dzimšanas diena kvadrātā. Juris šķiroties svinīgi paziņoja. Tev, Allegro, laikam pat no tējas dubultojās, Sanita smējās, kur tu ķēri kvadrātu? Un mūsu ansamblis, vai tas arī nedzima šodien?